Jau nedaudz vairāk nekā gads apritējis kopš Skrundas multifunkcionālajā jauniešu centrā tika uzsāktas māmiņu skolas nodarbības. Tās tika organizētas ar mērķi dalīties pieredzē par mazuļu audzināšanu un dzemdībām. Tika aicināti uzturu speciālisti un daudzi citi lektori, kas māmiņām stāstīja par bērnu aprūpi. Tomēr laikam ritot, uzstādījums mainījies un māmiņu skoliņa kļuvusi par vietu, kur satikties, parunāt un atpūsties. Man likās fantastiska ideja, kad Sintija uzņēmās radīt šo māmiņu skolu. Tā ir lieliska vieta, kur satikties mamām ar bērniņiem. Protams, gribētos, lai atsaucība ir lielāka, jo skatoties, cik mums daudz Skrundā ir mammas ar maziem bērniņiem, gribētos, lai viņi visi nāk tajā. Man liekas, ka katrs var kaut ko iegūt, gan daloties pieredzē, gan vienkārši kopā esot. Bet ir mums labi, esam lai arī maz, bet ir forši katru nedēļu satikties un esam jau kļuvuši par labām draudzenēm. Pavasarim tuvojoties un iestājoties saulēnākam laikam, ik viens šīs sajūtas vēlas ienest arī savā mājā vai dzīvoklī. Un tas ir pavisam vienkārši. Māmiņu skolas dalībnieces to dara stādot zaļumu podiņus, kurš uz palodzes izskatīsies kā dekors un funkcionēs kā vitamīna avots kā bērniem, tā arī pieaugušajiem. Māmas atzina, ka katru trešdienu, kad norisinās māmiņu skolas nodarbības, gaida ar nepacietību. Uz māmiņu skolas cenšos nākt katru trešdienu. Bišķiņ tiek ārā no ikdienas, un tā diena ir savādāk. Praktiski, jā, katru dienu. Mēs nebijām divas nedēļas. Mazais bija slims, augsts. Mēs negājām. Ja tu pierodi nākt katru trešdienu, tad liekas, ka jā, gribas nākt. Lai mazliet dažādot savu ikdienu, lai Dāvim būtu mazliet sabiedrība un pierast pie citiem bērniem, lai pati tiktu laukā no mājas. Jā, un šeit mēs arī ļoti daudz ko interesantu darām, lietas, ko nekur citur un vien pat mājās mēs noteikti neizdomātu un nesadarītu. Māmiņu skola aicina savā pulciņā pievienoties ne tikai mammas, kuru bērniņi ir vecumā līdz 2 gadiem, bet arī tās, kuras vēlas pavadīt laiku jaukā atmosfērā, vienoties sarunās un dalīties pieredzē. Baiba Podniece, Ivo Peršovics, Skrundas televīzija.